Ja! Dārgie deģenerāti, novietojiet atskaņošanas ierīces bērnu ausīm nesasniedzamā vietā, iekārtojieties ērtāk un ļaujieties eitanāzijai. Dārgie deģenerāti, novietojiet iekārtojieties ērtāk un ļaujieties Dārgie deģenerāti, eitanāzijai! Eitanāzijai! Sveiki, dārgie klausītāji! Ar jums ir podkasts Eitanāzija jau kārtējo reizi. Un to šoreiz jums vada un raida. es tikko nokapēju vienkārši radio, Latvijas radio šo te moto. Nē. Jā, ja viņi saka rada un raida. Bet jā, šoreiz mēs esam citā kompānijā, un tas ir Mārtiņš Anī un Valts! Laipni lūgti! Čau, Valt! Laipni lūgti! Labdien! Sveiks, Valt! Sveiks! Valts ir, kā jūs esat iepriekšējās reizes dzirdējuši, mūsu jaunais palīgs. Un Robertam ir big business šodien, tāpēc viņš nevarēja tikt, diemžēl. Ļoti atvainojamies visiem, kuri gaidīja Robertu. Bet Roberta domas pārstāvēs. Roberta viedokļa pārstāvēs Valtu šodien. Tālūk! Ok, tad kā katru nedēļu pastāstīsim, kā mums ir gājis un tā tālāk, un tad Valts vienkārši pastāstīs visu par sevi. Visu, ko tas darīs pēdējos tik 20 pāri gadus. Viņš savu mūžu. Kurš sāks? Anī, kā tev liekas, kurš kaut ko inčīgāk izdarīt, tu vai es šonadēļ? Es droši vien, ka nē. Daram? Noteikti es inčīgāk, jā. Grib dzirdēt? Nē, okay. Īstībā nē, mēs varam ieteikties par tēmu. Nē, karuči, es pirms pāris nedēļām pieteicos zemsardzē, un es šonadēļ beidzot izgāju medicīnisko to apskatu. Un, ko tev teica? Nē, nu, tā kā poliklinikā iedevu zīmu, viss kārtībā derīgs. Tā tagad jāgaida no bataljona ziņa. Un... derīgs. Wow, malacis. Paldies. Bet kurš tad man būs jāmeklē vēl aizstājai, kad būs... Nu, nē, mēs vīkendos nerakstam, tur vīkendos būs jāiet. Ā, ok, skaidrs, ok, labi. Vēl kaut ko padarīja? Tas tev nav pietiekošs daudz. Tas man reāli paņems katru mēnešu vismaz vienu vīkendu no dzīves. Bet nice. Kā tu izlēmi? Kā es izlēmu? Īstenībā diezgan atklāsim nāca vienkārši. Ja es pirms tam domāju, es kaut kādu konfliktu gadījumā ņemtu pēdu, tad realitāte izrādās, ka es neņemtu pēdu. Ja es neņemu pēdu, tad varbūt tā jāiet un kaut kas liederīgi jādara lietas labā. Man arī liekas, ka tā kā manas dusma problēmas varētu noderēt tādā situācijā. Es varētu izlikt to kaut kur liederīgi. Bet es domāju, ka tur daudz tikai piesakās dusmu un naidu vadīt, bet tikai nedrīkst rakstīt, bļēs grib tiem krieviem dīrsas plēst, es pīs. Laikam jau, ka nē. Bet zin kā, šitā mēs pārkstīsimies, kamēr es vēl neesmu uzņemts, pēc tam būs jābeidz šitā. Ok, labi, es saprotu, ka tur diezgan stingri šito skatās. Būs jābūt Bet vai tevi nevar uztaisīt vienu to kamikadz kaut kādu trako to komandu? Vienību! Ei, tad ir, es zinu, pāris džeks, man liekas, kas būtu pilnīgi perfekti pašnavnieku misijā. Tas īstenībā nē. Ok, nu labi. Man liekas, ka man ir viens update foto no tavas palodzes. To es ielikšu cilvēkiem, kuriem interesē. Martiņš turpina audzēt augus. Uz palodzes.lv. Kāpēc Mārtiņš ir vairāk Kristus projekts? Nu, tad es saukšu Kristu uz epizodu. Labi, jā. Tāpēc, ka es negribu uzņemties atbildību, ka viņš tur biški neizdosies. Ja tur neesmu 100% pieslēdzies. Es gribu tikai, ja tur ir visi smūs. Tad es būšu. Jā, ok. Skaidrs, ok. Labi. Par manu nedēļu es šobrīd pieskatu suni, kurš nereāli dīdās tieši šajā brīdī, kad man vajag visu uzmanību koncentrēt uz jums. Tas ir interesanti. Vēl man ir pēdējie soļi, lai pabeigtu šo gadu universitātei. Man liekas, ka es jau to saku katru nedēļu. Bet ja šobrīd tiešām ir pēdējie kaut kādi 700 vārdiņi jāuzraksta, jāizdiršu. Es rakstu esēju par podcastu. Būtu daudz vieglākies rakstīt par šo podcastu, nevis par izdomātu podcastu. Bet, nav brīvi. Kā itai? Nav brīvi, tā viši tajā augstākā izglītībā. Tā, kas vēl tāds, daudz laika pārsteidzoši, nu, es nezinu, tāda interesanta sekretība, daudz laika patērēju arī skatoties dokumentālās filmas par pedofīliem,
Kas tas par prikulu? Jā, tu biji kaut kad čatā, liekas, iemetusi. Ja kādam patīk pedofika, tu kaut kā vēl biji noformulējis tādu bļeģi. Es nespiedīšu te virsū tagad. Es uzrakstīju, ja kāds gadienā grib pastīties par pedofīliem kaut ko. Tad. Es skatījos par Lielbritānijas most prolific pedofīlu, Jimmy Savilu. Tas bija tas kaut kāds šovu vadītājs, vētra personība, un tas bija rītīgi, reizīgi pujaks. Jā, tur rītīgi slikti. Tā, ka reāli brīdinos, kā zemi nes tādi cilvēks, ja viņi palasa. Nu, brīdi cilvēks neko tik ļoti nemīl kā kārtīgi pedūzi. Tā viņš ir. Tur viņam saiknes ar Royal Family, visu ir, un visādiem citiem interesantiem cilvēkiem. Tā, lūk. Viņš bija arī labs draugs Margaretē Tečerē, kur arī, zinām, ir ar saviem huiņu darbiem. Kas viņai pistās? Kas viņai, ko viņa tā darīja? Kā viņa vienkārši atbalstīja viņu, jo viņa tā, nu, misija, nu, kā ar ko viņš piesedz vienkārši savu pedofiliju, bija tā kā charitable work, nu, tur labdarība un tā tālāk, un tad viņš būvēja par to labdarības naudu slimnīcu un tā tālāk, un viņa atbalstīja to ideoloģiju, ka, ķipa, cilvēkiem pašiem vajag darīt, nevis, ķipa, gaidīt dāvanas no government, ķipa, un tāpēc viņai patika ļoti Jimmy Savils, nu, nav, viņa vienkārši bija pretīgi pīzda, es domāju, ka viņam daudz bija, kur Tālāk, un tad vēl viens bija, ko es šodien skatījos, bija YouTube'ā. Man ik pa laikam tagad sāku mest kaut kādus ķipa YouTubers, kas ir true crime, ķipa satura veidotāji, un tur bija par tādu, nu es gan biju dzirdējusi, jau tāds bija tāda grupa, vai ir Lost Prophets, un tur bija solists Ians Watkins, kas tur, nu, rītīgi, pretīgi un drausmīgi darījās ar bērniem. Tā. Ok. Ne, tur sākot tur ar pusaudzēm, nu ķipa, kas jau nu, tā kā uz končiem prosta nāk, Un beidzot tur ar to fanīšu bērniem, un karoču, disgusting as fuck, tā kā. Fuck, pilnīgā Jacksona aizgāja. Mhm, tāda interesanta nedēļa ir bijusi. Un tad vēl, ko tu darīji šodien, un varbūt, es nezinu, kaut kā iepazīstini klausītājs uz sevi. Sāc varbūt, kādā mēģinājumā tu biji šodien, tu raksti, tu biji mēģinājumā. Es biju grupas mēģinājumā, mums ir... Jāspēlē. Lost Prophets. Mums koncerts jāspēlē, ir mums ritīgi degdirs, jo mums nav izmēģināts. Tad man šodien rīta parīti vienkārši mēģinājumi kādu 5 stundu, jo nākamnedēļ ir koncerts, un mums reāli jābūt gataviem. Tā kā, ja jums vajag, ja jums vajag ballē dzimšanas dienā, kas spēlē mūziku, droši. Tu esi tas, kas ir tas skatū strādnieks viņiem, vai kas tu ir? Es bazģitāru spēlēju. Un mocarmoņika un kazū. Kas ir kazū? Un kurš jūs vairāk pusī dabū grupā? Bāzģitāris. Nu, man ir trīs instrumenti. Tas ir jūs vairāk. Tā, ka tev kombinējat multiplayers, tad mēs pusī ir. Viņš uzdabūdoja. Ļoti labi. Kādu žanru jūs spēlēt? Mēs spēlējam visu to, ko cilvēki grib. Tātad zemenes, dzērvenītē, dzintas čīča. Marāja Kerī, Ziemassvēku dziesmas, un ko jūs tik gribat? Wow, tas ir forši, okei. Okay. Mums pateiks grupas nosaukumu, lai cilvēki var jūs atrast. Nē. Mums ir it kā buļa metiens grupas nosaukums, kas vienkārši randomā izveidojās. Bet tad mums pateica vienā pasākumā, bišku neadekvāti liekas viņiem. Tad mēs bijām Valters un Ko. Un šo... Tas arī bija neadekvāti. Un šoreiz mēs esam mēnešu darbinieks. Oh, wow! Okay. Tas ir man patīk tas nosaukums. Man viss tie nosaukumi patiesībā patīk. Tad mēģinājumi. Kaut kas vēl tāds spilgts varbūt tev noticis? Nē, nekas. Iesnas daudz. Tas ir viss. Covid nieks ir klāt. Es nezinu, kurš būs nākošais no mums visiem, kas dabūs Covid. Es varētu likt likmes. Lielbritānijā jau tas jaunais variants tagad ir. Kaut kāds XE. Nu, ko tu? Tas, nē, tas ir Ilona Maska bērns. Kaš atbrauc ciemos. Sajaukušas ziņas. Ok, nu labi, paldies, Valti, ka iepazīstināji ar sevi, un paldies, ka
izlēma mums pievienoties, aizstāt Robi. Šonadēļ, kas tāds interesants noticis, pēdējais skaļākais notikums, protams, bija viena no Latvijas populārākā drag queen Zbigņevs Tankēviča uzstāšanās Delfi podcastā. Kāpēc vai kaut kā tam līdzīgi, kur žurnālista Olga Dragiļeva uzdod svarīgos jautājumus. Un tad Zbigņevs bija izteicies ļoti, ļoti interesanti par notikumiem Ukrainā. Nu, tas, ka viņam spēcīgākais viedoklis bija par abortiem, nevis par to, vai Vladimirs Putins ir kara noziedznieks. Viņš vairāk eksperts tajā medicīnas pusē ir tādos jautājumos. Tas izsauc cilvēkiem daudz nepatīkams reakcijas. Bet nebija tā, ka viņam par to Putinu bija jāpadomā bišķi, bet par to... Tur jau tā lieta, viņš neatbildē. Muta vaļā un bēr visu. Tur jau tā lieta, tur jau bija tas, ķipa, tas prikals, nu, kas nu, man nepārsteidz tā, tie viņa stands un tā tālāk, lai cik pretīgi viņi nebūtu. Bet tur jau bija tas prikals, ka, ķipa, kad viņam prasa, vai tā kā Putins ir kara noziedznieks, vai kaut tam līdzīgu, nu, es parafrāzēju tagad, tad viņš saka, ķipa, nu, es nevaru spriest šajā jautājumā, neesmu eksperts vai ko tam līdzīgu. Bet par sievietes reproduktīvo veselību, jā, atbildēšu visus jūs sakaisu šos jautājumus. Varu parādīt arī. Jā, cilvēks, kas it kā droši vien laikam, es nezinu, ja viņš katoļi, tad jau viņš dzīvo celibātā, viņš zin ļoti daudz par sievietes anatomiju. Viņš ir kā tādam, tā kā tādam tīteram ikdienu paiet, respektīvi, ka viņš no rīta pieceļas, un viņš dara, kas... Nu, dievu svētībā paiet. Viņš neiet uz kancelu un nelūdzās, nepārliecinās to, ka viņš ir tāds duriks. Jums nav neviens tā kā to pazīstams mācītājs? Nē, es runāju, viņš ir tomēr no parasts mācītājs, viņš tomēr ir Latvijas čiekurs. Nu, tas gan, jā. Nezinu, izdzer no rīta Jēzus asins glāzi, uzsāt brokastis, paiziet uz kādu šovu. Un sāk ziedojumu kasts bērtārās. Šodien jau bēdīgā diena, šodien taču ir piekdiena. Jēzus, no lielā piekdiena, jā, šodien. Rip Jēzus, ja kas. Tas un priecīgs lieldienas. Vakar bija zaļā ceturtdiena. Hei! Jā, šodien lielā piekdiena, tas gan. A, kāda ir tradīcija lielajā piekdienā spār? A, kas jādara cilvēkiem? Valt, es tieši skatījos šodien. Jāiet ir vai nu pirms vai pēc saules mazgāties, tekošā upē. Kaut kas tad notiks, tad tur zaibi izbūs pa lielam. Bet Jāņa vainags jādod govīm ēst, lai viņas nenoburvi kaut kāds raganas. Ja tu esi piedzimis lielajā piekdienā, tu esi burvis, principā. Bet tad labais, sliktais burvis, melnais, tas kas? Es nezinu. Es pieļauju, nu kā burvis vīriešu kārt un ragan vienkārši sieviešu, un tad ragans sliktās vienmēr. Jā, es tieši gribēju teikt, ka burvis, nu, man liekas, ka burvis ir labs un ragan ir sliktā. Un tas ir kaut plāna lieldienā, īstenībā, ja mēs pieminējām. Es braukšu pie brāļa ģimenes. Mēs izlēmām, ka mēs... Brauksim tur pavadīt laiku. Tur nav jāvāc aiz sevis. Nu kā tu esi ciemiņš, zini kā, kad pie tevs atbrauc ciemiņš. Jā, es saprotu, jā. Jums kaut kāds, nu tā kā jūs darat kaut kāds tradīcijas? Jā, nē, nu es domāju, ka mēs, mums vismaz mums, nevis brāli, bet mums ir, mēs slēpjam olas sīkajai, un viņi meklē, un olas dāvans tāds sūdzis. Es domāju, tas pats arī būs tajās mājās. Saliks un lai iet meklē. Valt, kā tu atzīmēsi? Tev jāspēlē, kad lieldien balle ir, vai? Nav. Tāds vēl nav parādījušās, bet... Bet mums būs atkušņa balle. Oh. Tā ir tā, ko es nākamdēļ spēlēšu. Bet lieldienās, nu kā parasti, nokrāsa olas, no rīta atrodi, paripini, divus apēdi un viss principā. Jā, mēs arī parasti tā kā nokrāsojam veselu kastu ar olām, nu sapāda tā kā divas labi, jā. Tā kā šo vienā brīdī paliek slikti, es nezinu. Vairs nevaru tik daudz apēst viņus. Jā, mēs, nu es iešu strādāt, es iešu pa sociālistu modeju, es vienēšu lieldienas darbs dara darītāju. Bet tā par lieldienām, bet mēs jau esam mājās nokrāsojuši olas, man liekas, pirms nedēļas. Ā, jā? Man liekas, meiti nevarēja sagaidīt. Nu, ka mums N dienā visi neatceros, cik jā jau padaudz. A cik ilgi viņas var vārīt stāvēt? Man liekas, mēs jau paspējām, man liekas, divām termiņš jau noticēja, respektīvi, viņas bija tiekoši ilgārā stāvējuši, lai man tā liekas. Jo man patīk tas, ķipa, tas excitement, ķipa, bērnam pa lieldienas, ķipa. Vienkārši tā kā cilvēku vāru un ēdols, bet, ķipa, es nevaru sagaidīt. Jā, es gribu tagad cinēt. Spēļa elements, ka varēs sasisties un to olu pēc tam pats neēst.
Nu jā, jo tas princips ir, ka ķip, tā kā tas kurš nu, uzvar, tam ir jāēd viss solis, bet es neredzu, kā tas ir uzvarētājs. Tad trīs savus pārvārīt solis. Galvenais, ka jā, viņus ir jāpārvāra. Nu, ķipa, es zinu cilvēkus, kas rītīgi tur, nu, tā kā 8 stundas turtajās un tie sipam izās, un ko es vien, kas no tās olas vispār paliek pāri drausmas. Ok, labi. Nu, nesaistīt pilnībā ar lieldienām, Monti lūdzu nomierinies. Nesaistīt ar lieldienām pilnībā, es šonedēļ noskatījos to 4 koferiem 2 epizodes. Aizmirst sākumā piemēram, jo iepriekšējā epizodē viņš ir tik viņš ir tik sahaipots, ka es reāli domāju, bija uz podcastu jānoklausās, lai es jānoskatās, lai es varētu arī pievienoties diskusijā, ja tur izskatās baigi šerpi tur iet. Nenoskatījies? Nu nē, bet es viss vaļā runāju, tur diezgan daudz tā kā izstāstīju, nu ļoti šerpi. Kā iepriekšējā, nu tā kā iepriekšējā ierakstā, kāds rakstīja komentārus, tipa prasīja viedokļus par to vienu epizodu. Tad vien, tā kā šajās 4 epizodēs, 4 koferiem ir repers Edvārdi, radio geiša Ieva Adams, Instagram influenceri Jana Bruk un producents un laikam režisors Igors Linga. Tam Lingam, kurš nav dzīves brālis. Viņa to pirmo dienu es neskatījos, un tur nebija nekas interesants, cik es saprotu. Bet, nu, jau tā dinamika jau nu, tā kā apmēram skaidra man bija no paša sākuma. Un tad tā otrā diena bija tā nu, pirmā kontroversālā. Tā bija Janus Bruks diena. Es nezinu, kā izlacīt viņu es vārdu. Es varu tagad ātri palūkt, kas viņa īsti Jā. Ir. Nu, es sāku vienkārši Instagram influenceri. Vienkārši pilnīgi nu, tikai Instagramā, ok. Jā, nu, es man liekas, ka nu, viņa ķipa lika kaut kāds tāds, nu, mazliet seksīgāks foto un tādā garā, nu, ķipa tas tirgus. Es nesakoju viņai īsti, mums nav pa ceļam. Bet, jā, un tad šajā te dienā viņi ir atrodās Šveicē, un viņi tur staigājās apkārt, tur, protams, nauda nevienam, nu, tur nav liels budžets un tā tālāk. Un viņi aizgāja, laikam, uz kaut kādu šokolādes muzeju, uz Lindu šokolādes muzeju. Un tur jau var sākt pamanīt, ka tas Linga ir, nu, ķipa, ka dzēr viņš, nu. Bet tur, laikam, arī rādīja, ka viņi visi, ķipa, dalījās ar, nu, kā jau, nu, jā, es nezinu, man nepatīk teikt to, ķipa, kā jau latvieši nemāk uzvesties, ķipa, tur staigā pa muzeju, apstājās dzēr no, ķipa, slomiņas kaut ko. Uzvadās tā kā krievi. Nu, jā, nu, tas bija tad, tur, ķipa, tie visi tie cilvēki ir ļoti jocīgi, manuprāt, izņemot Edvārdu. Man liekas, ka Edvārdu ir vienkārši tā kā situācija komēdijā. Tas viens tēls, kas ir ielikts, kas ir, nu, ķipa, viens ir saprātīgs. Jā. Un, ķipa, viņš nu, tā kā tur tiek atvēj, kur viņš saka, nu, blē, nu, dirs, nu, krač. Nu, ne, nu, ka viņš jau tā kā jūtās nērti visu to laiku. Nu, tā kā viņa tajā šokolādes muzejā arī sāk tur stūķēt tās šokolādes somās, jau tik lienu tā tālāk. Nu, viss tās. Tad tas Igors dienas gaitā paliek arvien vairāk un vairāk palī līdz tam līdz brīdim, ka viņš reāli jau ķipa guļ mašīnā. Un tur vēl vienā brīdī tās sievietes bija iegājuši veikalā kaut ko pirkties, tas arī izbesīja pārējais, un pa to laiku vēl tas Igors sametās. Un tā tālāk, un tad tas progresē līdz brīdim, kad viņiem jāiet dienas beigās vakariņās, un tas Igors reāli nestāv kājās. Un viņu nelaiž restorānā iekšā. Viņš sēdēja ārā, ģipa, viņš sēdēja foie. Viņa atstāja viņu ārā, viņa paši aizgāja Jā, tur bija, ģipa, tā kā, nu, vakariņas tumsā, un tad, zin kā, nu, es arī saprotu to restorānu, ģipa, jebkurš restorāns negribētu laist tādu, nu, kabaci pārdzērušos, bet, nu, tā kā, ja vēl tas ir tumsā, nu, tas galīgi nav lieliska kombinācija. Un viņu atstāja, ģipa, foie kaut kādā. Un ieteikst, viņa nāk ārā un Igors nav. Un es jums dēru, ka viņš pa to laiku bija aizgājis atrast kaut kādu gaģuņu un vēl piepisās tālāk. Es jums varu dērēt. Un tad pienāk brīdis, ka viņiem iedod tā kā
Nu, viņiem jāiet mājās no tā restorāna, viņi ies ar kājām, jo tur nu, taupīgāk, un ko viņiem iedod uzdevumu, jo tajā šovā katru reizi tur dod uzdevumu. Viņiem tā kā ir jāuzliek šālas ap acīm diviem dalībniekiem, un tā kā akliem tipa, jāiet mājās. Kāpēc tu tas sedavārdu piedalās taisa sūrā visā? Un tā šālas uzliek Edavārdu un ievādams, un Jāna Bruk ved viņus aiz rotni, ķipa tādā vilcieniņā, tā kā viņa staigā, un Igor Slinga, nu, stāv aiz Edavārdiem, ķipa, un turās pie viņu, un velka atpakaļ, un sāk viņam spērt ar celi pa muguru un pa pakaļ galu. Un vienkārši es tajā brīdī, kad es skatījos, tas bija tik intens vienkārši, jo, zin kā, tas Edavārds cenšās saglabāt, nu, ķipa, tā kā mieru ritīgi, un tā kā, rītīgi var just, ka paliek vien vairāk tens un tens, ķipa tā situācija, jo tas Igors nerubīja, viņš turpina viņam spēt, ķipa tur, es jau vienkārši šavu taisu kaut ko, un tas Edvards vienkārši, ko tu dari, vienkārši vairāk šveis atkārt to, ko tu dari, un tad... Tas viss tiek filmēts un rādīts. Jā, tas viss tiek filmēts un rādīts, un beigās viņa papistā rezultātā 100 eiro, jo tas bija tas spēles premis, jo viņa teica, brēd, nu es nespēlēšu, jo viņš visu laiku man spēr un ķipu. Kas ir šeit, tas 100 eiro tiek, kad 15 eiro mūsu nozās? Vai ne? Bet jā, nu ķipu, vienkārši tas, kā viņš, no, nu kā Edvards noturējās, vienkārši ķipu tā kā, Es reāli būtu aizgājusi pa gaisu, es skatījos un es gaidīju brīdi, kad viņš vienkārši snapos. Tas bija tik drausmīgi. Tik ļoti intensa situācija. Un bija tālāk? Un kas bija tālāk? Nu, tad beidzas šī epizoda. Nu, viņi tiek mājās, to veci noliek gulēt. Mājās ir Šveicē viesnīcā vai tā kā? Šveicē, ķipa viesnīcā, jā. Viņi. Tad nākošajā dienā tiek filmēta otra epizoda, kur tad rāda pēc nedēļas. Un to es arī noskatījos. Un tā bija Igora diena. Viņi pamostās un pamana. Nu, tā kā Igors viss apģērbies guļus divānu krāts, nepamodināms. Viņi apskata situāciju un ierauga, ka virtuvē uz galda stāv pilnīgi tukša džina pudele. Kaut kāds nul zībeni, man liekas, ķipu. Bet tas viss, šitais viss tiek filmēts, kā no rīta ienāk, kam ir tā ir. Jā, to visu filmē, ķipu. Un viņš ir izpisis visu to pudalināt. Un vienkārši ir nepamodināms. Un tā ir viņa diena. Viņam ir jāvada šī diena. Viņam ir jāvada cilvēki tajā ceļojumā pa Šveici. Un viņš bija ieplānojis ķipa to dienu visu tā kā par un ap Rainu un Aspazīju. Tā kā, jo viņi brauc uz pilsētu, kur Rains un Aspazīju dzīvoja. Nu, neko viņi izdomāja beigās, tā kā, nu, viņi atstās to Igoru mājās un vienkārši iespato viņu, tā kā, nu, kind of roughly ieplāno to ceļu. Bet viņš ar piemēru rādīja, kas ir jādara. Vai ne, jā. Nu, viņš bija, tā kā, nu, nu tie vaibi bija ritīgi off, nu, tie cilvēki, tā kā, nu, dusmīgi, bet tad arī tajā pašā laikā cenšās izbaudīt to ceļojumu un tā tālāk, bet, nu, jebāli. Un tad, tā kā, tas production, tā, nu, tā kā, risinājums bija tāds, ka viņi Ķipa iet kaut kāda aina no tā ceļojuma, un viņi vienkārši kato uz Igoru, kurš nu pēc tam skaidrā jau sēž, ķipa, es joprojām atpūšos, ķipa, jo viņi pasaka tur, es nezinu, kas ierunā, ķipa, nu tas, ir, nu, tas fonā, kas runā, ķipa, un paskatīsimies, ko Igors dara. Es joprojām atpūšos, tā visu to raidījumu. Igors beigās ieguva 12 punktus par savu dienu. Tas ir cik punkti no katra? Tas ir trīs cilvēki? Katrs. Jā, trīs cilvēki, man liekas, var dot 10 punktus, ķip, maksimums. Un tad viņš ieguva 12 punktus. Nu, ja, pat ja viņš būtu piedalījies tajā dienā, man liekas, ka būtu vēl sliktāk. Un ķip tāds, joprojām piedzēries cilvēks, ķip, nu, vienkārši drausmas, rītīgs drausmas bija, bet, nu, interesanti. Nu, to pēdējā diena es laikam neskatīšos. Bet vēl viena diena būs, ja vēl priekšā ir viena. Vēl viena diena, es mašu varētu paspēt tajā vagonā vēl ielēk. Jā. Ja tur ievādāms vada to dienu, un tā neesmu baigais viņas fans. Bet jā, tāds Latvijas televīzijā iet priko, nu, 360 TV. Neviens realitātes šos nestāv klāt.
kaina par realitāti šoviem. Es vakar noskatījos Kardashianu jaunā šova pirmo sēriju. Mm-hmm. Es ļoti, ja kāds ir redzējis, tad droši vien piekritīsiet man, cik awkwardly tas arī viss ir salicis kopā. Tur ļoti interesanti, ka tas Travis Barkers tur tiek rādīts. Tagad, nu jau viņš ir viena no tām māsām kopā, tas čoks no Blink-182. Un tur vienkārši tie kādri ir itī jocīgi salikt, iesaku noskatīties. Kā tas realitātes šovs tiek attēlots? Viņam ir kāds formāts 20 minūtes, 40 minūtes, pusotru stundu reizi nedēļā. Kas, kā, man vairāk tas interesē, nevis kādas, ko viņi tur sabzirdējuši. Reizi nedēļā 40, 45 minūtes. Ok, tas tā kā, un viņam sezona ilgst. Nu, tas tev nepateikšu. Vai viņi kaut kādu projektu posmiem kaut kā randomā uztais? Es nepateikšu. Man liekas, ka tur kā minimums kāds 20 sērijas varētu būt. Nu, 15, nu, es nezinu, tā, ķipa sezonā. Mm-hmm. Bet, nu, šī ir pirmā sezona, ķipa jaunam, tā kā šovam. Viņš ir savādāks it kā nekā pirms tam bija. Ok, runājot par izklaides saturu, šeit Mārtiņš raksta, fun fact, ir kaķi YouTube. Jā, man draugs atsūtīja bildi, kur viņam sēž klēpī kaķis, un kaķis kaut ko skatās YouTube. Es pēc paskatījos, ko viņš skatās, iemirt YouTube, un es nedīšu, ir video priekš kaķiem YouTube. Tie ir video pa 4-8 stundām gari. Tur ir visādi putņi, ķipa barotavās, kur pildo pēd, padzerās. Tur ir visādi spēles tiek filmētas, un šit, un acīm redzot, cilvēki atstāja televizoru ieslēgt, un kaķi skatās to saturu. Dieziņu varētu uzlikt to nu, mildu jūras ērglēni. Ļoti interesanti skatīties. Jā, Latvijas valsts meža varētu kā monetizēt to saturu. Jā, tāds kaķu kino tirgus. Es biju dzirdējis kaut ko par šādādiem, bet man kaut kā, nu man, es nezinu, man dar šaubīgi, ka visi kaķi varētu ķipa, reaģēt un tā kā... Jā, visdrīzāk tāpēc, ka man ir ka bijuši kaķi un viņi pārāk glupi ir bijuši, man liekas, priekš tādām lietām. Jā, mūsu kaķis vispār tā kā neinterakto ar televizoru, tāpēc man liekas, es nezinu, apšaubu tā. Bet skatījumi tie video ir rītīgi, rītīgi lieli, tā ka tas nav kaut kāds trends ar 400,000 skatījumiem. Varbūt to skatās daudz furiju. Lai rītīgi iejus to stēlu. Bet tas tāpat tā kā arī ir tie bērniem, ko tu uzliec, vienkārši kaut kādas banānas sēņas skrien ar ekrānu visu laiku, un tiem video arī vienkārši tur miljārds skatījumi. Kādam kokomelonam vai kaut kas tam līdzīgs arī, ķip, kur tās dziesmas. To es jau tāpat tā, ka kaķi to atstāja bērnu uz dīvānu un neuz virtu. Tas galīgi nav, ķip, kaut kāda epizoda no kaut kādas dystopian filmas, ķip. Bet tā... Bērns ar milzīgām acīm lupi ekrānā. Bija taču tas Elza Gate case, ka bērniem YouTube bija ritīgi tie trakie videki salikti. Jā, par ķipa Elsa un Spider-Man, tur bija kaut kāds jau porni, višķiņi ieslīdējis mazliet. Jā. Man tieši sīk aug tajā laikā. Jā, tur visādi stulbības, ja godīgi tajā YouTube ir bērniem. Ir tik bet kā to var, kā to varēja kā vecāks nokontrolēt? Nē, kā YouTube ar to nevar nokontrolēt, jo tur tāda sajūta, ka tie liela daļa tie video jau ir ģenerēti. Spider-Man's random lietas dara un interaktori random kaut kādiem citiem fujekiem. Un tad tur pa vidu iespējams ir kaut kādi dzīvam aktiem līdzīgas darbības tiek veikts un šit. Nu. Dzīvam aktiem līdzīgas darbības. Nē, tas ir šī ir ļoti laba frāze, ko es varētu izmantot kādreiz sarunāt, ja tas tāsta par sliktu sakaru. Nu, tā kā, jā, nepārāk labs, nepārāk veiksmīgs sakars ar pretējā dzimumu pārstāvu. Nu, mēs veicām aktam līdzīgas darbības. Mārtiņš runā tā kā pavadzīme. Kā apraksta lietas. Jā, tas ir interesanti. Es esmu redzējis tiktu kā ķipa video, kur, zini, tā ir tā spēlītas ninja, ķipa, kā viņš saucās? Fruit ninja, jā, ka kaķi spēlē uz planšetes viņa arī. Tas ir vai kur vārda tās mušas uz telefona ekrāna ķēra, bet visdrīz bija fake. Arī, jā. Varbūt tās, jā. Varbūt tas ir ceļš, kā mēs varam padarīt dzīvniekus, ķipa inteliģents. Vai vismaz nodarbināt dzīvoklī dzīvojošu to skaķis, viņam kaut kā vismaz to ikdienu uzlabot? Bet man gan liekas, ka kaķis ir tā kā content vienkārši eksistēt laikā un telpā, nu ķipa, es nezinu, vai viņam... Nu, kas, ko viņam sūdzēties? Uz siltas palodas viņš nosēšās, skatās, kas pasaulē notiek no silta pilna vēdera. Viņš izvēlās būt resens, viņš var nobaroties, kurš saimnieks savam kaķiem nedod ēst. Es nedod. Man vecāk pārbaro mūsu kaķi, un tāpēc es nedod, bet es viņam skaidroju.
pipars tev ir liekais svars, un es neskatīšu, es nepiedalīšos tevis nenogalināšanā, Lāna. Iedīstu tevi. Nu, tā arī ir, jā, tā apmēram arī ir. Kas tev vēl mums tāds ir? Arī, laikam, nāk no interneta pasaules jautājumu pievienoja Valts. Kas pasaulē ir vairāk, riteņi vai durvis? Laikam, kā arī cits podcasts ir par to runājis, bet, nu, nekas. Jā, jo vienkārši ir tas, ka, ja, nu, cilvēki visi vienkārši iedomājas, durvis, jā, mājai ir daudz, tāpat riteņi ir daudz. Tā kā, nu, tas ritenis ir domāts nevis kā velosipēds, bet kā mašīnas. Tā kā ratnes, teiksim tā. Un tad sākumā tā, kaut kā tā debata aizgāja, un tad vienkārši sāk izdomāt to, ka viss Lego mašīnītes, kur ir, tur ir riteņi. Jā, jā. Visur šitajās kādās rūpnīcās, kur ir tas, kā sauc to, konvejers, zem tā visur ir riteņi. Un tad kā lai aiziet viss tā, tas flanks, kas pa debesu skrāpjiem sāk runāt, kur ir pilns ar durvīm, visur ir virtuves, visur ir skapīši, visur ir durvis. Tā es vienkārši gribēju zināt, kā jūs domājat, vai jums ir vēl kaut kāds, kur jūs domājat, ir baigi daudz kaut kādas durvis vai riteņi? Kur ir apslēpušies? Par riteņiem un Lego runājot, es kaut kad pasen lasīju, ka Lego ir lielākais riteņu ražotājs pasaulē. Vai ir iepražotājs? Jā, es kaut ko ar tādu lasīju vienreiz. Nu jā, viņi jau taisās mazās gumijas riepiņas. Mm-hmm. Tā kā, tas, tāpēc es drīzāk tas Lego tika pieminēts, ka viņš ir pārstādušā kārtā. Jā, pirmajā vietā Michelin, otrajā Lego. Zin kā, es tagad domāju, ok, Dievs, man mājās ir rītīgi dahuja durvis. Es man istabā jau cik skapīšana šit, bet pašā laikā es zinu, ka man sīkajai blakus durvis ir mantiņas, ko varētu ar sniegu lāpstu grābt no istabas ārā, kur visdrīzāk ir vismaz 100 riteņu mantām. Tā kā, bļahuja viņi zina. Es vēl teicu arī riteņiem un arī nu, visas iekārtas darbā, nu, ķipa, viss galda, viss ir uz riteņiem. Es teikšu, ka riteņi visdrīzāk, tāpēc, ka riteņus visu laiku ražo daudz vairāk, man liekas, klāt nekā durvis. Un viņi nokalpo, viņi kaut kur miskast, sēž šrotos un visādās dumpsteros. Durvis arī, es vēl teiktu, ka... Nu, tādā pilsētā kā Rīgā ir daudz iespēju durvis, ja mēs domājam par metaforiskām durvīm arī tādā veidā varētu. Un tad, bet patiesībā arī tad sanāk, ka tā kā katrs cilvēks ikdienā dodās savas dzīves ritenī. Es vairāk domāju, vai mēs varam skaitīt arī metaforiskās durvis. Kas ir Rīgā vairāk vāveres ritenī, ja cilvēki, kas ir iestrāguši vai arī iespēju durvis? Vienkārši, ja mēs skaitam metaforiskās, tad iespējas ir bezgalīgas. Es domāju, ka šis ir kārtējais lielais dzīves jautājums, kuru tikai laimīgākie atklās, uzzinās atbildi, es domāju. Ja tas strīds tiks atrisināts, es vēlos būt tajā pusē, jā, kur ir riteņi. Nu, taisnības pusē, jā, jā. Jā. Ā, tu vēlies būt riteņu pusē. Es arī, man liekas, par riteņiem. Nu, es būšu tajā pusē, kas uzvarēs. Tu pēc tam pateiksi. Pēc 200 gadiem pētījumu un bet moši, ka kaut kur kāds fujiks skaits šobrīd, jo nezinu. Es domāju, ka noteikti. Nu, ķipa, nu, es domāju, ka noteikti tās sarunas, ja tas ir bijis kaut kādās redatos, vai kur tas ir aizgājis līdz, ķipa, nu, cilvēki sēž un reāli, ķipa, kaut kādas estimates tur rēķina, tur meklē kaut kādas datus no car production un tā tālāk, ķipa, es domāju, ka tur ir tik dziļi aizgājis. Crazy, jā. Kas varētu būt aiz durvīm, skapja durvīm specifically, cilvēki varētu glabāt Chanel somiņas, un Valds grib par Chanel somiņām pastāstīt mums parunāt. Un vairāk ne par somiņām, bet vienkārši patīk paskatīties, kā tās krievi influencers rauda, ka viņām atņem tās Chanel somiņas, un tad viņas griež Instagramā, TikTokos savus Chanel somiņas ar protestu pret to, ka Chanels apmēram diskriminēja krievietes, nu, ka nepārdod viņam somiņas. Un tad vēl plusā bija pierakstīts tas, ka viņas tām, kurām ir, pārdod krievenēm un ziedo to naudu Donbasā, lai tur kaut kādiem krievu lodīgiem palīdzētu vēl. Un tad viņas rauda, ka viņas nevar nopirkt tās somiņas vairāk. Drausums. Tas ir tiešām kārtējo reizi jāaizlūdz par šiem cilvēkiem un šajā grotajā laikā. Rītīgi. Ja tā vērtības kalits pizģiets.
Bet arī, nu, ķipa tā loģika, nu, tā kā tu nevarēsi nopirkt somiņu, vai ne, tu nevarēsi nekad vairs nopirkt, nu, es nezinu, kādu laiku droši vien, kamēr būs šīs sankcijas nopirkt Chanel somiņu. Atdavai paņemšu savu pēdējo sagriezīšu, ķipa, un vēl nofilmēšu sevi. Tas ir, man liekas, ka tam ir līdzīga enerģija, kā tā Elīna Gluzano, kas filmēja savu bērnu, kas taisīja, ķipa, Covid testa pirms skolas, ķipa. Tam varam līdzīga traģiska enerģija, ķipa. Tā kā paši sev, nu, tā kā self-inflicted traģēdijas, es to sauku. Bet arī, tās blozgas dabūjuši kaut pus kilometru nosūkāt, lai to somiņu nopelnītu un vienkārši sagriežu viņu. Jā, nu, kāpēc? Tas tā kā ieriep sabiedriskā transporta šoferim un ietā kājām uz darbu. Nu, bet tur jau vēl bija tās dažas no viņām vienkārši kaut kādā Dubajā sēž, kur viņas var viņas pirkt. Jā, tad viņas vienkārši aiziet nopērk un griežu tikai tāpēc, ka viņām tur draudzeni Krievijā nevar viņu nopirkt. Jā. Jā, nu, redzēsim, kāds būs turpinājums šim te, ko vēl, kas vēl nāks no influenceriem. Es tikai, nu jā, tad sanāk, ka tās ir tās, kuras dzīvo ķipa kaut kādās, nu, ārpus Krievijas, jo cik saprotat, Krievijā vai tik Instagrams nav bloķēts? Nu, kaut gan laikam arī, es nezinu, varbūt var tikt caur VPN vai kaut kas tam līdzīgs, nezinu. Huj, viņi zinu, kā tas strādā, vot, to es nepateikšu tev. Iespējams, visiem tiem tīteriem sākumā bija jāreģistrē savu valsts, lai dabūtu krievu lodu. Nu, un tad viņi labprātīgi piereģistrējās tajā reģionā un tagad, huj, nezinu. Bet tā, es redzēju kaut kādu screenshot, kas ir populārākās aplikācijas krievu, tā kā tajos App Store un tajā strādnieku telefons, kā viņš ir tas Valt. Androids. Yeah. Google Store. Google Store, un nu, tur viss tās VPN ir aplikācijas topā. Jā. Nu jā, Telegrams un VPN kaut kāds. Vēl viena lieta tie ir aizķērusies, kas ir pierakstīta mūsu tēma lapā, ir proplifting, zaļie garneģi. Es internetā kaut kādā veidā nokļuvu sabreditā, kur sauc proplifting, kur cilvēki spriež par to, ka viņi tā depiņos ir tas stūris ar zaļajiem augiem, un, kur tu var nopirkt istabas augus un šit. Viņi allegedly atrodas zemes, kaut kādas asnus vai nolaustas zariņus, un tad viņi ved mājās, un viņi diedzē, bet, nu, principā, viņi visi viņus pizdī. Un tu sabredi, tam bija kaut kāds pusotras 100 000, tā kā, nu, dalībnieki, tā kā tas diezgan liela kustība tā ir. Un viņi arī liek bildes, ka daudzos veiklos ir rakstīts, ja tā ir zakšana, lūdzu, nedarīt to. Bet, nu, tas ir, principā, nu, piemēram, nokrīt tur kaut kāds zars nokrīt kokam, tu viņu ieliec somā, vienkārši neierējās. Jā, un tad tu nesiņ mājās, un tu viņam dzen asnus un mājās stādi, un... Nu, tas jau arī īstenībā ļoti vienkārši ir, nu, tā kā kaut arī sēklas dabūt, piemēram, tu aizēji kaut kādā, es nezinu, vasarā vai kad, ķipa, vai, nu, agrā rudenī, un kaut kādi jau tie augi stātēja veikalā būs sākuši, tā kā, nu, dot sēklu, un tad, ja tu var vienkārši skrēt, pasīties, kas tur sabirs pa zemi un mies. Bet vienmēr var uzrakstīt e-pastu to, ka tu pārstāv kaut kādu īpašo bērnu grupiņu, kas šogad sēs kaut ko, un ka tu gribi palūgt bezmaksas sēklas, tev atsūtīs. Vienkārši jāsamalo un jāpalūdz. Nu jā, bet tiem veikaliem jau arī, nu, ķipa, ko viņi darīs, viņi vienkārši metīs ārā, viņus, nu, ķipa, nu, stulbie kapitālisti, viņš tāpatās nevar no viņa nopelnīt, nu, kāda to starpība. Tas cilvēks ajot ārā, tas tāpatās nopras kādu košļenu gan jau. Vajag vienkārši teikt, ķipa, ka tev vajag tad obligāti, ja tu tā dari, tad tev vajag obligāti kaut ko, nu, vienu lietu nopirt veikalā, lūdzu atrasinājums. Vislētāko un ar karti samaksāt, lai viņam komisiju vēl paņem par to pirkumu. Jā. Bet Latvijas depo, tad šitā taktika vēl iet, jā? Tāpat kā cilvēki, kas rimītī tās netīrās vīnogas ņem un ēdā, tāpat tās, kur tā problēma ir noplēst zariņu mājās. Es atceros, ka es strādāju ķipa pārtikas veikalā vienu vasaru. Es gan biju, man liekam, bija, es nezinu, 15 gadu, un es laikam nevarēju strādāt. Nu, kaut kāds prikols bija ķipa, ka mūs tur, mēs varējām tikai, aizmugurē strādāt. Mēs fasējām kādas cepumus vai rieks, nu, kroču vienalga, ko mums tur deva. Un ķipa, mums teica, tā kā, baigo mācību, ķipa. Ka nedrīkst ēst tā kā tos riekstiņus vai cepumus vai ko, jo kas tad būs, ja katrs paņems un pagaršos? Skaidroju vienkārši mīnus grāmatvedībā mums kā 5-gadniekiem. Un kas tad būs? Nekas nebūs. Tur ir tieši, cik tu viņus apēst, nu, bet cik? Un tur jau tā lieta, nu, tur nevar, tur reāli, mēs, kad sēdēm, tur nevar, tur vispār tev vēmiens jau nāk no tiem visiem sūdiem, ko tur. Varbūt pirmo dienu tev kāds haips ēst, kaut kāds tās vafelītes, es nezinu, pēc tam paliek pie dirs. Es nezinu, es uzskatu, ka tas ir, ka tas propliftings ir laba lieta. Tu iedod māju kādam augam, kurš būtu vienkārši izmests ārā.
Bet es dzīvē šito neiedomātos. Godīgi, es biju ļoti pārsteigts par tādu veidu zādzību. Man ir sajūta, ka es to esmu Latvijā dzirdējusi, ka cilvēki tā dara. No acīm redzot, tas ir tādu. Thing. Acīm redzot, iet. Es teiktu, ka tie cilvēki ir glābēji, viņi glābi augus. Okay, un kas vēl glābi cilvēkus? Īpaši mūs, tie ir mūsu Patreon lietotāji. Un šonadēļ tie ir sekojoši, kur jauni pievienojušies Patreon lietotāji. Mums, no mums ir pievienojušies Marta un Oskars. Paldies jums, paldies. Ka esat. Patreonā būs tūlīt epizode. Kaut gan tad, kad mēs tagad, tad, kad jūs dzirdēsiet šo epizodu, tad Patreon epizode jau būs. Patiesībā es pierakstīšu Patreon epizodei klāt, ka rīt būs parasta epizode. Drusciņ mindfuckiņš. Un kā katru nedēļu mēs savā Facebook grupā, kur ļoti vienkārši var atrast Facebookā ierakstot eitanāzija, uzdodam jautājumu klausītājiem, kas ir tas, kas tāds, ko viņi gribētu parunāt ar mums, ko viņi gribētu uzdodāt. Zin, ko man teica klausītāji, ka viņi visi grib ieiet Spotify'ā un ielikt mums 5 zvaigznes. Jā, tādus arī dzirdēju. Nu, tas ir pavisam vienkārši arī, tad tu ieej Spotify'ā, sameklē podcast eitanāzija, un tur ir tāda iespēja, ka tu var novērtēt, un tu uzliec 5 zvaigznes, un ja es nemaldos, tad to var izdarīt arī iTunes. Un es nezinu, ja tu klausies kaut kur citur, varbūt YouTube'ā var ielikt īkšķīti. Mums YouTube'ā īstenībā daudz klausās. Es atceros, kad mēs sākām tipa to ierakstīt šo podcastu, tad Mārtiņš bija ļoti adamant, ka jāliek podcastu jā, YouTube'ā. Jā, jo ir fucking boomer tāda kā es, kas lietas klausās YouTube'ā, jā. Un man bija tāds, nu, blē, kāds sakars, mums nebūs video, tā kā, ko mēs tur liksim. Un īstenībā daudz no jums klausās YouTube'ā, šautāts YouTube'am. Un esam arī redzējis komentārus, tā kā viņi tur ir aktivizējušies un nekautrēties un veidojiet savu eitanāzijas komunu YouTube'ā. Paldies jums. Tālāk, bet, nu, pie klausītāju tematiem, Rolands šeit raksta par to, kā papist karjeru 2 sekunžu laikā ar nacistu sveicienu. Viņš ir ielicis linku uz TVNet rakstu. Krievijas autosportists Sever Juhins saņem sodu par nacista sveicienu žestu. Tātad bija kaut kāds tur, es nezinu, kas tas ir par disciplīnu, kaut kāda braukšana mašīnītē, kas tam līdzīgs. Maybe kartings, maybe kaut kas. Es godīgi nezinu, bet es redzēju to video. Nu jā, un tur puisītis, laikam 17 gadi, stāv uz piedestāla, pamāja roku mums visiem zināmajā nacista sveicienā. Es nezinu, man gan likās, ka viņš vienkārši ķipa māja kādu, nu tā kā priekšā. Man likās, ka tur bišķiņ bija. Man liekas, es rītīgi negribu to fujakai stāvēt, bet nu manā stāstā viņš vienkārši neveikli izpildījās. Tur līdz nacistam viņam patāli ir. Bet tā notikuma pasaulē ir tāda sakaitāti un fucking kļūdas nepiedodu. Jā, tas gan. Es tieši, nu jā, man arī likās, es nezinu, kā iesākt teikumu, tu ļoti, ļoti labi pateici, ka negribas aizstāvēt, bet man jau liekas, ka ķipa. Nu ja vien, protams, mums iztrūkst konteksts, un viņš tiešām tur ir teicis, tur ķipa. Jā. 1-1-4-8-8, tad sorry, es atvainojos. Tad viņš ir jobans nācists. Viena sekunda. Jā, vienkārši tu tev reāli nekoordināti rokas kustību un viss, veču, ka viss. Viņu tad laikam diskvalificēja vai ko tam līdzi? Es domāju, ka viņš ir tagad spitālīgs. Un neviena komanda, es domāju, ka ja tā komanda nepiedara viņu tēvam, kā tas ir pārāk, man liekas, krieviem pieņemts, tad nu, nekur neņems neviens sponsors, viņu negribēs redzēt. Viss. Es domāju, ka viņš ir brīvs. Drausms. Žēl. Nu, nevis žēl, man poku īstenībā, kāds žēl. Nu, jā, īstenībā, jā. Bet no 17 gadu vienkārši career over, goodbye, good night. Fak, nē, zini, kā, nu kā, nu, bļēt, teica, visdrīzāk viņiem ir bagāts papucis, nopirks jaunu karjeru, fakin, izdomās, ies jā, burā, gan, nu, bļēt, problēma viņiem. Es nezinu, jo man arī liekas, jā, ka parastējos racing sportos tikpa piedalēs rītīgi biezi sīkie. Tipa, tur nav neviens tāds stāsts, kur ķiepa tā kā, es uzaugu tur kaut kādā ciematā popē vai ko tur ķipa un rītīgi uzkačājos. Es biju jaunāks, es biju ievērojis likumsakarību slakteris vadīja ministriju un slakteri vadītās ministrijas uzņēmuma valsts sponsorēja ātruma laiva pasākums Rīgā. Call me crazy, sagadīšanās, nu, bļē, nu, kas pa diršana, nu. Protams,
bija arī tādu laiku. Ok, Gats Maliks raksta, basically, viņš uzrakstījis ar nosaukumu tam segmentam, kur mēs runājām par Zbigņevu Stankeviču un aizgājām uz lieldienām. Viņš raksta, cik olas sasitīs Zbigņevu Stankeviču šajās lieldienās un vai viņam vasarā kodīs odi. Un mana mamma atbild Gatiem uz komentāru, cik olas sasitīs pret viņa debīlo pieri. going in hard. Lai priecīgs viņam lieldienas noteikti, lai viņš uzšopojās, cik augstu var un aptenās 6 reizes ap šūpolēm. Kārlis raksta, kā pasaules situācija ietekmē visu zaķu un visto un zaķu sadarbību lieldienās olu sakarā. Zaķi olas zog vai pērk no visto? Šis ir vēl viens iznībā, ķipa, varētu savelgt paralēles ar vēl vienu karstu topiku, kas bija Twitterī par to, ķipa, kurš bija labāks Krievijas armija vai Vācijas armija otrajā pasaules karā. Ķipa, šeit ir kurš lielāk pienesumu lieldienām dod zaķi, kas atnestās olas vai viss, kas izdēja. Jā, un kurš ir labāk zaķi vai olas? Es nezinu, no kuriem, nu viss jau vietējās meitenes ir. Zaķi nāk no Amerikas, viņi ir NATO zaķi. Jā, tas ir nogolīgi. Tas ir mūsu prikals zaķi lieldienās, vai nē? Nē, man liekas, ka zaķis ir... A kā jums vispār bērnībā bija? Nu, mums nebija, ķipa, mums neteica, ka lieldienu vista gan, jā. Teica, ka lieldienu zaķis. Vista, bet... Lieldienu, no, lieldienu vista nāk par lauku. Nē, jā, bija lieldienu zaķis. Bet, nu, es sāku, tas jau, nu, manā laikā jau sākās stipri, man liekas, tā amerikanizācija. Tā nebija ķipa kā tās pagāna lieldienas vairs tik. Tas fokāla punkts. Zini, kam ritīgi nenospīdēja, ja es pareizi saprotu, kinderola ražotājiem. Viņš kaut kur Eiropā, viņš nolohojās. Nu tā, kad nedēļa pirms lieldienām un kaut kur, respektīvi, nu kā tu vienreiz nolohojies, visi jau mīž ņemt. Nu. Man tagad, viņš Beļģijā nolohojās, man jau pohojies Latvijā. Neņemšu no plauka tagad kinderola kādu mēnesi, divus. Jā, kurāč atklāja salmonelles, ķipa, kinder batāniņos mališi. Jā, bet tas varēja būt pēc divām nedēļām, tas varēja būt pēc pusgadus. Viss būtu reāli pohuj, bet zin kā uz lielienam, viņam ir tas big money. Tāpēc man liekas, ka tā bija konkurenta sabotāža. Man liekas, ka tur tas ir kaut kāds, nu, tikā kāds no, es nezinu, kaut kādu Lint vai Cadbury, ķipa, Es nebūtu pārsteigts, ka kaut kāds laimai PR's pieslēdzās pāris memītes uzcept un vēl tur, zin, bišķiņ papušot to visu, ka sarakstu ar, ķipa, citiem produktiem, ko vēl viņi ražo, kādas varbūt nevajag pirkt, piemēram. Un latviešu alternatīva šiem produktiem ir? Nu, mums jau nekas baigi daudz nav. Pobēda vairs arī nevar pirkt. Tās pohuj, klausies. Es nezinu, es biju, Anī, runājis par to, kāpēc Latvijā neražo gumijas končus, tārpiņus un vispārējo. What's wrong? Nē, tu nebija runājis. Kāpēc mums neražo visādas aļa Haribo, nu, ķipa normālas gumijas končus? Tāpēc, ka gumijas konču štāte formula tiek slēpt, to slēpj 8 norvēģu troļi. Un sūklis Bobs kvadrāt piksis. Jā, un viņu neizpauž. Un tad Latvijā ir tikai tā kā vienīgais želeja, ko es esmu redzējusi, ir ķipa laima ir vienkārši tāda marmelāda. Nu, marmelādas, ko liekas no šokolādes dasā, jā, tas ir tuvākais, kas ir tāds, ko var... Veist, jā. Burtiski, jā, produkts ķipa tikai vienai lietai, viņu ražo tikai vienīgi cilvēkiem, kas taisa mājās šokolādes. Un arī tos no selgas cepumiem tās mājiņas, to tas ar biespienu tur arī iekšā. Tam ražo tā, tur arī vēl, jā, šiem diviem produktiem tikai tiek speciāli ražots tikai tas, jo es nezinu nekādu citu situāciju, kur sēdā ķipa un ēstu paciņu ar to marmelādu. Es nezinu, jā, nu... Man liekas, ka mana versija ir diezgan plausible. Man liekas, ka tas, nu, ķipa, varbūt viņas ražot ir pārāk dārgi vai kaut tam līdzīgs. Ir jābūt kaut kādai loģiskai atbildē. Vai arī vienkārši slinki cilvēki dzīvo Latvijā. Vienkārši latvieši slinki. Bet es domāju, ar uztaisīt kaut ko, kas izkonkurēs Haribo, Latvijā, man liekas, arī nav baigi viegli. Bet es iedomājos to, ka varētu būt... sliekas tirgot, ka Latvijas tā kā sliekas tā arī pārdot. Nu, kas vēl būtu latvieši? Kas tur vēl varētu būt iekšā, ko varētu? Kolas sliekas tāds tumpš tās brūnas, jā? Jā, bet viņa reāli tā kā tiešām tā kā dabiska slieka, nevis ķipa tās biezās tārpiņa, bet viņš čista tā kā sliekas uztaisītas. Kas vēl varētu būt kaut kādi maiva būlēs?
sezonālais piedāvājums. Jā, blusiņas. Ā, tas jau varētu būt šokolāde, šokolādes blusiņas. Sklandraušu želejas, tikai tās oliņas un burgeri. Mums būtu sklandraušu. Tāds jau būs uzbūvē savu sklandrausīt. Noteikti ir vieta šajā nišā, vienkārši vajag, nevajag padoties. Ok, Ivars uzdod jautājumu, bet man liekas, ka šis ir jautājums Robertam vairāk. Es nezinu, mēs varēsim atbildēt. Es vairāk Roberta kompetencē. Viņš vaicā, cik iepirkumu grozos var salikt nozaktos 40 miljonus? Gan jau, ka Robis sagatavos atbildi. Jā, nākošajā nedēļā noteikti viņš izreikinās vidēju aritmetisko. Tad Mārtiņš raksta, vai Anī beidzot savam tēvam ir pajautājis par viņa radošo darbību kādā žurnālā. Mēs jau kaut kad sen atpakaļ runājām, tipa kā, viņš, es kaut kā laikam ieminējos un jautāju, bet viņš tā kā noliedza. Es noķeršu varbūt kādu radošāku brīdi viņam. Bet tiem visiem žurnāliem teorijā ir jābūt kādā arhīvā. Teorētiski, ja tu to drītīgi gribētu veltīt tam stundas, tu visam varētu iet cauri un meklēt. Bet tu domā, ka viņi saglabā arī tādu presi, tas nav pret kaut kādām tur ģimeniskām vērtībām, jo tas īstenībā ir interesanti, jo tā ir prese. Nu, arī tā kā, nu, jo tā saglabā visas tās santas un ievas. Es domāju, ka jābūt kaut kādās arhīvos. Nu, tad tev jāpaņem plus minus tā laika perioda žurnāli. Tad tev ir no katras stāsta tikai autors jāpaņem, saliec Excelītī. Un tad skaties, kas tur sanāk. Un kurš tev liekas, kurš ir un ik pa laikam izmet sarunāk to vārdu. Un skaties, kā viņš reaģē. Nu jā, es varētu, tas varētu būt mans mūža darbs. Tas, ko es atstāju to Latvijai, būtu porno žurnālu arhīvs. Milzīgs. Kartotēka tādu visu iztaisīt. Visnotaļ. Nu, es centīšos vairāk kaut ko varbūt uzzināt, vai uz nākošo reizi varētu vienkārši izdomāt, lai apmierinātu tavas vēlmes. Jā, toši vienkārši izdomā, neviens jau nezinās, tu dirs vai nē. Tur jau tā lieta. Ok, Jānis prasa, lieldienas zaķis, iekavās truses, Ziemassvētku vecis vai zobu feja. Kurš no šiem joprojām ir reāls un kuru zaudējums bērnībā sāpēja visvairāk? Kad pagalms apgaismoja, ka tie nav īsti. Tātad zobu feja mums taču nevienam nebija īsti, mēs taču paspējām tik garām tam, vai kāds no jums. Nu, man liekas, ka es diezgan ātri sapratu, ka man senči liek naudu zem spilvenu. Tev pat lika? Ok. Nu, bet ne jau tur, ķip, kaut kādas varbūt 20 santīmes, ne jau tur, ķip, tā kā papīra naudas tečo. Tā arī tīri simboliski. Bet tev bija reāli, tu pamodies zem spilvenu stāvu? Jā. Es jo mandīmā liekas tā, ka vienkārši atnāk mamma, wow, paskaties, ko mums te atstāja. Aha, ķipa pie viņiem nolika. Jā, nē, Mārtiņ, kāda bija tava pieredze ar zobu feju? Es pats šobrīd esmu zobu feja rekordu. Te ir 8, šajā maisiņā ir 8 eiro. Reāli, pagaidu, tas nav. Zobas 2 eiro tikai? Nu, manās mājās 2 eiro par vienu ir. Tas reāli, zin, pēc kā tas, nu, ķipa, izskatās, nu, varētu būt, ka Mārtiņš vienkārši, ķipa, tagad taisa sev alibi, tā kā tie ir iznīvā viņa upuli kāda zobi. Es tagad uztaisīju alibi sev. Jā, nē, esmu, kad es augu, nekas tāds neeksistēja mums mājās. Tādām rietumu kapitālistu muļķībām mēs neticējam, bet tā manās mājās tagad, kur man bērns augā joprojām, viss notiek. Līdz cik gadiem tu domā to darīt? Kamār tas kaut mazākās pozitīvās emocijas sagādās, fakti, tie ir tikai 2 eiro, kāpēc ne. Nice, ok. Kas ar lieldienu zaķi? Viņš, kā viņams bija? Kad es augu, viņš bija tas, kas slēp olas, kad bija jāiet meklēt. Mm-hmm. Nu, mums bija kurpē. Nezinu, pamosties no rīta ieliek kinder olu. Tas bija viss, principā, lieldienas aķis ir tas, kas atnes tev šokolādes oliņu kaut kādu visu. Es teikšu, ka es pat neatceros tādu, nu ķiepa, ka būtu. Mums, tāpēc, ka mums vienīgais, kas slēp olas, bija vecacmāma, un vecacmāma bija no tās paudzes, kuriem nebija, man liekas, ka lieldienas aķis. Tad vienkārši mēs meklējām vienkārši īstas olas. Ziemassvētku vecītis? Nu, es tā kā, man patika, kad es ticēju. Es kā nav atceros to naivumu, tādas silts atmiņas ir. Jums kādam nāca kāds, ķipa, kaimiņš vai kas pārģērbies psalvēts vai nē? Laikam nē. Man liekas, tētis nāca vai kaut kāds ops vai kaut ko. Un tur es uzreiz jau uzķēru, tur jau. Nu, jā, tas ir. Tas uzreiz viss nodod vienkārši.
man bija viens moments, kur es tā kā, es spilgti to atceros, to atmiņu, un tajā brīdī es rītīgi ticēju, ka tas salvetis ir. Un es pat neatceros, ja pa kā es sapratu, ka viņš nav, bet es atceros to reizi, ka es rītīgi ticēju, ka ir, jo mēs tad Ventspilī dzīvojām. Laikam, jā, mamma un tētis mums veda ārā vienkārši pastaigāties, mēs arī aizgājām ķipa uz baznīcu. Nu jā, ķipa, man vecāk vienkārši deva tādu iespēju, tā kā bērnībā, tā kā, nu tev patīk šī ēka, ķipa, ja tu jūti šo vaibu, tad tu vari tur pievienoties. Nā, neiesaļu Fēniksā. Vai ne? Sāja, nē, te nav tik smukas gaismiņas. Bet, jā, un tad, ķipa, mēs atnācām apakaļ. Un tā kā, es nezinu, kurā brīdī, bet kamēr mēs tagājām, tētis bija nozudis. Droši vien aizgāja iemest kādu kapeiku, bet arī, nu, ķipa, uztaisīja tā, ka mājās pie krēsnes viņš bija, tā kā, ar pelniem sazīmējis pēdiņas. Un tad tur bija, tā kā, nolikts dāvanas. Un tad mēs atnācām apakaļ, un viņš teica, ka, tā kā, rūķi atnesuši dāvanas, un tā kā, salvetis bijis, un ko, un, ķipa, un tas bija tāds, nu, tā kā, moments, kurš rītīgi ticēja, ķipa, wow, magic shit, oh my god. Bet tad arī, man liekas, ka neilgi pēc tam man vecāki izšķīrās, un tad es domāju, ka tad arī man beidzās visi tie bērnība beidzās, sāpiņi. Jā, jā bet to arī bija bērnības skaistā puse. Bija noslēgusies. Un Andijai palika 7 gadi. Burtiski, reāli. Man vecāki izšķīrās, ka man bija 8 gadi, reāli. Tā kā tu trāpīji. Te vēl nepatika pret Zbigņevu, jā, piekrītu. Bet, Anī, piekrītu. Tu izstāsti īsti, ko viņš pateica, iespējams, kāds, kas klausās, nezinu. Es negribēju vienkārši, ķipa, tik agri spēlē, laikam, nu, tā kā nosist vaibu, bet basically, ķipa, nu, kā mēs visi zinām, kā reliģiozi cilvēki visbiežāk iestājās pret abortiem, nu, kas nozīmē, tā kā, grūtniecības pārtraukšana, lielākoties nevēlamas grūtniecības pārtraukšana. Un viņš šajā reizē bija izteicies, nu, viņam uzdēlākam jautājumu par tiem notikumiem Bučā, Mariupolē un citos, tā kā, Krievijas okupētos Ukrainas reģionos, kurus tad Ukrainas karavīri atbrīvoja, tur bija izvarotas sievietes daudz un bērni, un nāk ziņas, ka tagad vairākas no tām sievietēm ir stāvoklī, un ir valstis, kas piedāvā viņām tā kā veikt šo te procedūru bez maksas, ja viņas vēlās, vai nu tur kaut kāds atvieglojums, vai kaut ko tam līdzīgu ķipa dod. Un man liekas, ka Polijā sākās tas priksītis, no Polija arī šautāts katolicismam, protams, sākās priksītis, ka viņi, nu tā kā, viņiem tur, laikam, aborti ir aizliegta vai kaut kas tam līdzīgs. Un tad pat šīm sievietēm nedod iespēju. Un tad Zbigņevam tika uzdots jautājums par šo. Un īsumā viņš vienkārši pateica, ka ķipa, ka tām sievietēm, nu, ja jau tas auglis ir ieņemts, tas bērniņš ir ieņemts, tad viņš ir jālaiž pasaulē. Tā kunga gribi ir jāīstam. Jā, jā, jā. Un tad, ja nu galīgi nevar, tad var atdot, ķipu atdot bērnam, vai tā kā atdot ģimenēm, kuras nevar ieņemt bērniņu un tā tālāk. Newsflash ir pilni bērnam ar bērniem. Tāpat ir arī bērni, kuri Ukrainā ir vienkārši, kuri jau bija dzimuši un kuri pazaudēja vecāk. Vecāks, tā kā tur ir visas iespējas Zbigņevam, Stankevičam, pamaklē. Bet jā, tāds bija the gist of it, un tas ir diezgan pretīgi, jā, ķip, es nezinu. Nu, es nezinu, lai kāds, ķip, tas stands nebūtu, tā kā, par abortiem, whatever, es tagad netaisīšu, ķip, tā kā, prezentāciju par to, ka pēc, manuprāt, tai būtu jābūt brīvai fucking izvēlei, bet, veselai saprāts, fucking atbildi, jā, jā, protams, nu jā, bet tu zini, ka vienmēr, ķip, ir tie cilvēki, kas tur, jā, bet, blablabla, es negribu iesaistīties diskusijā, es vienkārši vēlos, lai cilvēki aizdomās par fucking kontekstu, kādā tas tiek pateikts, jo tā kā, pret cilvēku tiek veikts fucking kara noziegums. Viņu izvaro cilvēks, kurš tā kā ir ienācis tavā valstī, pārņem Krievs. Tavu valsti, jā, Krievijas karavīrs, un viņš jau tev izvaro, un tev vēl tā kā būs visu atlikušo dzīvi jāskatās acīs, tā kā simbolismam par to, nu, sorry. Nu, es nevēlos to pat saukt ar bērnu, es esmu ļoti negatīvi noskaņot šajā jautājumā. Tā lūk, īsumiņā nokilojām vaibiņu. Pīdārs, tā kā, Tom, tavi komentāri ir aicināti šajā sakarā. Paldies, ka izteici viedokli. Anywho, ejam tālāk pie Ērika jautājuma. Ķipa, Ēriks prasa par vēl kādu grāmatklubiņu viedokli šajā jautājumā.
Nē, nu, Toms vienkārši uzrakstīja, ķipa, vai baznīca fanāta bērnu glābšanas ir tikpat bērnu glābšanas kā krievu atbrīvošanas operācijas. Ok, īsāk, vai visi šitie bīskapi degs LA vai tomēr LA tiks pie šeptas? Ok, vēl īsāk, viņi ir lohi un tas nav jautājums. Un tā. Tālāk, nu, mums ir gudri klausītāji, sakarīgi veči, to man patīk redzēt. Un Toms ir, laikam, sēncis arī, tā kā, respekt. Tālūk, ok. Ēriks raksta seriāls vai filma, to varoņi, kas ļoti slikti novecojuši. Piemēram, How I Met Your Mother, Barney's būtu canceled immediately. Nē. Jā, es neteiktu, ka Barney viņš cancelot. Ir tik over, tik pārspīlēts, ka, man liekas, tur ir skaidrs, exactly. Ka tas ir, nu... Tā ir parodija par tā, tādu tēlu. Jā. Es domāju, ka, nu, tā kā, zini, kā vienkārši par to, ķipa, kancelošanas tā morālā panika vienkārši, tas ir, nu, kā nāk šitās, nu, tādas idejas. Par to bārni, iespējams, viņš būtu sūdīgāks aktieris, jā, bet viņš ir fucking ģēnijs. Tas fujeks ir ģēnijs. Jā, viņš ir labi nospēlēt. Un tur arī... Tam fujekam ir tāds skillsets, kā aktieriem tas bizdzēts. Es minētu vēl kā piemērts, ja pa Always Sunny in Philadelphia, kurus jau tā kā mēnes no vietas visiem reklamēja. Tur tie tēli un visas tās tēmas ļoti robežojās ar ķipa tā kā, nu tā kā, nu vai būs offensive, ķipa. Bet tas kā, nu tā kā, tu kā skatītājs, tu saproti to, ka viņi ņirgājas par to, kas ir tie ignorantie cilvēki, kas ir tie, kas ķipa, nu, tā kā tā domā, vai ir homofobi, vai whatever, ķipa, nu, kā piemēru vienkārši piemini. Un tur arī, ķipa, ir viens karakters, kas ir Dennis, bet viņš ir tik absurdi uzrakstīts, nu, tā kā viņš ir jāpēc, nu, tā kā textbook sociopāts, un tāds, nu, tāds tēls un cilvēks nav, nu, ķipa, vienkārši nav labs cilvēks, un jā, tā kā in real life varbūt viņu kancelota, bet, nu, ķipa, tu saproti, kā skatītājs, nu, tas ir tā kā, it's a comedy. Un tas tēls reāli, viņš viss sezonas gāja līdzi? Jā, viņš okay. Viss, tā kā, viss sezonas, viņš ir, ķipa, tā kā, un pie tam vēl viņš, tā kā, tas tēls, tā kā, būvējās vēl vairāk, un tad apaug vēl ar tiem stāstiem, un tad tu skaties tālāk, un viņš paliek, un tu saproti, ka viņš vienkārši ir psihopāts, bet, nu, visi tie, ķipa, tur arī tā seriāla aprakstē, ka, tā kā, viņi ir tur pieci cilvēki, kas vienkārši ir, fucking, nu, ķipa, sociopāti, generally, un tā viņi arī ir uzrakstīti, tāpēc, es nezinu, atceļ īstus cilvēkus, nevis tēlus, kāds prikals. Jūs esat redzējuši filmu Diktators, to, kur ir tas Saša Barons. Jā. Jā. To uzreiz nokancelot čāli. Nu, ja viņš būtu īsts cilvēks, tad jā. Tu domā, ka... Tu domā, ka viņš tagad nevarētu iznāk, to izdarīt vēlreiz? Nē, nu, ja tas tēls būtu īstā dzīvē. Nā, nu jā. Nu, par to es arī domāju. Ja viņš būtu īstā dzīvē, tad jā. Nē, kā films, es domāju, viņam taču pilnīgi vienalga ir viņš. Es domāju, ka viņš kaut ko drīz atkal izlaidīs kaut ko ļoti labu. Tā jau ir komēdijas jēga, nu tā kā pušot robežas un smieties par to, kas ir tā kā absurds. Es domāju, ka to vajag tā skatīties drīzāk. Ērika, ceru, ka tev apmierina šī atbilde. Viktors prasa, vai bērnu darbs vasarā ir legāls verkturības paveids un kad vidi sāka par to piepisties? Asking for a friend. Tur ir veču fīzī. Vits nepiepisīsies, Ventspilī pat ir tā, ka pašvaldība tev piemet klātiem bērniem algām, tā ka tu esi vēl pašvaldība ritīgi interesēta, lai tu tos mazos vērgas nodarbini. Tāpēc man patīk, ka vasarā, ka tu staigā pa topiņiem, vismaz, nu, bišķi lielāku topiņu, tu redzi tos bērnus nodarbinātos, un viņi tik bezmērķīgi klīst pa to veikalu, viņiem tās stundas ir jānodzen darīt, viņiem tur nav ko. Es arī strādāju topiņā. Jā, bet viss cieņa, ka kāds tiem bērniem to darbu dod, tas kāpēc salasīt pa vasarā, tas ir ritīgi svīt. Man liekas, visos tajos, ķipa arī, nu, Ventspilī īpaši visos tajos turismu punktos, visos akvaparkos un visos morgos, tur taču viss vasaras strādāties. Arī akvaparkā, pareizi, tie arī bija. Es strādāju, man liekas, divus gadus pār Vents topiņā, vēd vienkārši. Un es strādāju vienmēr jūnijā, un es vienkārši, un tas bija tas laiks, ka bamšļus vēl pārdev. Un es vienkārši piekrāvēju pilns rats, jo vanagam atlaidi ir. Un tad vienkārši ik pa 20 minūtēm ved klāt, jo tur vienkārši pēkas laika. Un pirms jāņem visā izpirkt ir. Un es strādāju vēl akvaparkā, bija jāslauk ūdens apmēram tur kaut kā no dušām un tamlīdzīgi. Principā sēdēšana. Un tad, man liekas, tajā piedzīvām Lemberhūtē. Jā. Vot Lemberhūtē tur strādā visi cool kids, man liekas.
Man kā pieaugušam cilvēkam ir ļoti jocīgi to teikt. Vienkārši, kad es aizēju uz... tas man vienkārši ir kaut kāda trauma no skolas laikiem, jo kad es aizēju uz piedzīvojumu parku, vienmēr liekas, ka tie bērni ķipties, kulkets, bulījos. Es neesmu pietiekami stilīga. Iemelka vēdara paceļ zodu. jā, neskatieties uz mani. Vasaras atkarīgs arī, es domāju, no bērnu vecuma, es nezinu, varbūt Viktors domā, ķipa savās mājās, tā kā savus bērnus, ķipa, jo viņi kaut kādi 6-gadīgi, 4-gadīgi, tad tur rāvēja dobas, es nezinu, skaties, ķipa. Kaut gan ieiet viņiem nemaksā, tad kāds vidam tur sākars, tur jau sociālam dienestam, ķipa. Bet tā pakonsultēt ar Bruknes mūžu, var. Jā, arī var uzmanīt. Vai tikai tos kompetences pārņemt? Viņiem noteikti ir kaut kāds konsultatīvais tālrunis, uz kuru zvan tie vecāki, kuriem slikti bērni ir. Tur noteikti ir kaut kāds, kur pastāstīs visu. Bet tā, ģenerāli, es teiktu, ka vasaras darbs ir laba fīča. Un, es nezinu, pirmkārt, tur laba pieredze tajā ziņā, ka tā kā tas ir strāglis un besī tajā brīdī, bet, tur tas pieredzes un kaut kāds draudziņus sev dabu un tam līdzīgi, man liekas, uz pozitīvos. Tas viss forši, jā, bet es esmu tīm raspizģai izdomāt naudu, lai strādā zirgs. Vai arī nopērts bērnam kārtīgi spēcīgi kompi, lai viņš tur var kripto ņemties visu vasaru istabā, palikt balts ritīgi, nenosauļoties un tā, lai ir kāda jēga arī. Kā jau tad pēdējo jautājumu, nevis jautājumu, bet komentāru atstājis Edgars. Kurš uzskata, ka mēs krietni pārvērtējam savas iespējas cīņā uz dzīvību un nāvi ar suni? Cilvēks ir pārāk tizlis dzīvnieks. Edgar, ja tu pareizi atceries, es... teicu, ka es nevinnētu cīņā ar lielu suni. Es veikšu izpēti Google. Un Google lems šo jautāju, bet tas būs kaut kā vēlāk. Es mājās sakaušos ar suni, un tad tev došu zināt. Ieši īsti kaimiņa suni. Dievs. Pagad, cik tas suns bija liels? Paņem, piemēram, Rekšu ir bijis. Es nezinu, vidēji aritmetiskais suns, jā, rekses, tīpa. Bet ne galvenais tāds, tā kā no robežsardzes, tu tie tomēr bišķi lielāk un spēcīgāk. Ņem tādu, tā kā kranci rekses, kas tur bišķiņ kaut kur ir nogājis greizes. Tāds uz ielas atrastais, jā. Trakumsērgu viss, tāds komplekts. Mēdz, varbūt, vai arī maisiņš vēdarā tikmēr pārstrādājās. Un man ir vienkārši dūris. Nekāda atribūta. Tev ir džempers, tagad tu tagad esi džempers, tev ir kapuce. Jā, rokas, kājas. Jā, bet tev nav naži un... Pirmās 5 minūtes. Švāk tur būtu, man liekas. Man liekas, zināk, mēs esam droši, ka tīpa spēks pietiek, bet man liekas, panika ieslēgtos un tad... Tur jau tā lieta, jā, tu vienkārši sāktu kliekt un raudāt. Nebūtu nekāds. Lūkties, beidzam. Sars no smieklīgi. Ani, savā ciņa! Tāpēc, ka zini, kā arī, tā kā, tas dzīvnieks jau, tu jau, mēs tagad viņu vienkārši vizualizējam, sēž mierīgs suns, bet tajā brīdī viņš ir traks, tu tā kā vienkārši viss tas troksnes reju un tur ārdās, tas viss, Pakas aiz auss. Pakas vēderiņu, nomet viņu uz muguras un pakas ir vēru. Sāk ar vītīgā varu kasīt. Viss uzvarēja. Mīli mani. Jā. Vai ne? Iedo viņam paēst. Jā, es piekrītu Edgaram, man liekas, mēs nevinātu. Bet, tur ir daudz, kas jārēķina. Man liekas, ka tur ir padzinātāk izpēt. Varbūt ir kaut kāds, dog-human fight calculator vai simulator, kur tu var ievadīt savus status. Un tad pastīties, kādas tev procentuāli iespējas ir. Es zinu, ka vienkārši bija kaut kāds amerikāņiem pētījums vai joku pētījums, kur bija, lista, un tur bija, tā kā... Cik procenti cilvēki domā, ka viņi varētu uzveikt cīņā to dzīvnieku, kas tūlītās atradīšu? Okay. Pret zosi būs statistika jāpaskatās. Kamēr tu meklē, tas jūs drīzāk bija infografikas, vai jums neliekās, ka infografika ir bišķi nomiruši, respektīvi viņi vienmēr bija tā sahaipoti? Jā. Tagad viņi bišķiņi ir atkal. Tātad, 6% of Americans think they could beat a grizzly bear in a fight. Nopietni, seši. Yeah, klausies. Which of the following animals, if any, do you think you could beat in a fight if you were unarmed? Man bija Amerikā ir jāpievienot, ka tev nav ierotas līdz. Tātad 72% saka, viņi varētu līdz nāvei pieveikt žurku.
cīņā. Ja vajadzētu viņiem mugurkaulu pārkost, ja vajadzētu. Žurku īzī. Nu, ko viņi tur saskrāpēs un tā tālāk. Iedodas trakumu sargu izšķēl. Nākošā vietā 69% cilvēku uzskata, ka viņi varētu pieveikt mājas kaķi. Man vairāk būtu žēl par tos, kas to varētu. Bet, ja žēl tak ir. Bet kaķi varētu mierīgi, viņam uz... Oh, es nevaru pat aprakstīt. Nē, vajag tā kā, nu kā tu iekari logā, zini, tā kā, nu, kaķi mērķis pakārties tajā logā. Tu vienkārši to nosimulēji pats to, un tad viss. Tad... Drausmas. 61% Amerikas, tā kā, aptaujāto amerikāņu uzskata, ka viņi varētu pieveikt zosi. Cik bija? 61%. Ne, zosi, bet ir jāatdzīt tas, ka 39 saka, ka viņi nevarētu. Kas ir diezgan cilvēki tā kā novērtēt nu, tos draudus no tā dzīvnieka. Nu jā, te nav parametru ķipa. Nu, tā kā vajadz cilvēks varbūt ar invalīdes apjautātas. Nu, zosi, jā, gulbi nē. Es domāju, gulbi pārāk baisi ir. Zosi arī dusmīgi. Strausi arī nevarētu. Nu, jā, bet zosi bišķiņi tā kā kājas līmenī. Varu iespert, vienkārši aizspert prom. Pietiekam stipri. Tālāk 49% aptaujāto amerikāņu uzskata, ka viņi varētu cīņā uz dzīvību nav pieveikt vidēja izmēra suni. Vidēja izmēra suns varētu būt šitā suņa izmērs, ne? Vai bišķi lielāks, nezinu. Nu, lielāks par korgi jau vidēja izmēra suni. Es atradu, kas ir kaujās ar to German Shepherd. No. Un ten viens rakstīja, ka, nu, tur, ja pieaugušajam viņam nav bail, nu, principā tu uzvar. Jo, ja mēs kaut kā domājam, tur kaut ko viņam iesist, tam līdzīgi tie uzreiz rakstīts. Nav grūti nolikt viņu uz zemes, ieliec viņam pirksts acīs, vai arī ieliec viņam roku kaklā iekšā, kamēr viņš nomirst. Dievs! Tipa tagad caur muti to roku stumt iekšā rīklē? Jā. Jā. Tas varētu būt loģiski, jā. Tikai 30% aptaujāto amerikāņu uzskata, ka viņi varētu pieveikt ērgli. What? Kaut gan preģi. Vanneg Latvijā tie ASV ērgli jau milzīgi ir, ne? Viņi ir ritīgi nu, jā, milzīgi. Tie ir droši vien domāts. Un zin kā, tipa, man liekas, ka es citā podcastā klausījos, ka viņi šito skatījās, viņi teica, ka tā kā, un kā tev arī, tā kā, nu, ja tas ir tas Bald Eagle, tad tev, tipa, patriotisms neļauj viņu nogalināt. Tālāk, 23% uzskata, ka viņi varētu pieveikt lielu suni. 17% uzskata, ka viņi varētu pieveikt šimpanzi. Ko? Nu, šitas ir... Un šitā, man liekas, ka diskusija nāk no Joe Rogana, jo viņš teica, ka, laikam, ka viņš varētu pieveikt, tipa, mērkaķi, es nezinu, viņš tev noraus seju vienkārši. Vai arī tieši otrādi viņš teica, bet, nu jā, tie dzīvnieki nefako apkārt. 15% ka viņu uzskata, ka viņu varētu pieveikt karalisko kobru. Tikai 14% aptaujāto uzskata, ka viņu varētu pieveikt ķenguru. Nu, es esmu redzējis video, kur tu fujieks sasīt ķenguru, bet es esmu redzējis tos ķengurus tik muskuļotus, ka man ir bailes skatīties uz to bildi. Nepaldies. Man jāpajaut atļauju, vai es drīkst. Dievs dod man nenonākt tādā situācijā. 12% aptaujāto uzskata, ka viņi varētu pieveikt vilku. Nu, vilks jau tāds pats suns vēl ir, ne? Tiem lopiem var dabūt. Bet vilks, tie īstie vilki, viņi taču milzīgi ir. Viņi ir, nu jā, nav lielāk. Nav otrādi tā, nu, vismaz man liekas, ka es pirms x gadiem biju daudziem līgatnē, un tur mums teica to, ka tie līgatnes tie vilki ir lielāk un treknāk, jo viņi tur slink tajā nožogojumā, bet tā, tie, kas mežā, viņi jau ir, tā kā, ir izskrēdījušies, viņi ir izsalkuši, viņi ir tādi diezgan liesi un kaulaini. Tas ir, jā, tur, nu, bet tad Amerikas vilki tādi tā kā no Twilight. Un pie tam vēl viņai tas pārsvars, ka viņi vienā brīdī pārvēršas pa cilvēku. Viņi grib pārgulēt. Iemīlies. Jā. 9% aptaujātai uzskata, ka viņi varētu pieveikt krokodilu. Veiksmis. Es zini, kā maybe, ja tu zini, ko var viņi darīt, to vidēja izmēru varam. Tie video ir, kur viņi ir tur... cilvēku reslo. Nu, moš kaut kāds vidē izmēr, tu zini, kur... Vai arī tie ir no kaut kādiem nosinātiem zobiem, ka tur viņi zini. Jā, tur jāskatās tās taktikas. Es gribu saprast vienkārši, kā tas krokodils uzbrūk. Vai viņš ir ātrs, vai viņu to var aizmūt. Viņi tik redzīgi ir vai, kā viņš kož, vai... Nu, jo viņš ir zēmu pie zemes, viņš viņam var vienkārši uzlikt uz galvas, ne? Tā kā Mario. Savāds monētiņu. Es gribēju piezīmēt klausītājiem, kas mīl visu dzīvnieku, šis tikai lai būtu jautri. 8% uzskata, ka viņi varētu pieveikt gorillu. Kāpēc cilvēku kaut ko tādu var iedomāties?
Nu, tas ienāk prātā tikai tad, kad tev sāk pūt smadzenes, skatoties Džo Roganu un rejot steroīdus. Nu, te ir vīrieši, kas to teica. Nu, es biju redzējis un, vēl, video, kur nu, fotogrāfs vai nu, žurnālis fotogrāfs džungļos, viņš dabūja sēdēt nekustīgs, kamēr kaut kāds gorillas tēviņš par viņu izrāda interesi. Nu, tur bija tā, kaut kā ne tā pakustījusi notrīts, un tad tev čaurās. Dirsā ir. Arī vēl 8% uzskata, ka viņi varētu pieveikt ziloni. Kā? Ja zasts paraudzīja, ko tu vari ziloni var izdarīt? Kādā veidā? Apgāz ko? Kaut ko. Apgāz ziloni. Par ziloņiem starp citu. Man šodien pie galda es neatceros meitu vai sievu teicu to, ka ziloņiem patīk cilvēki, un mēs tāpat kā viņi esam kaili. Tu man šo... Ķipa ziloņiem par mums arī interesi, tāpēc, ka mēs arī esam bez atmatojumas ķermeņa. Zināms arī, ka ziloņiem mazāk gan patīk cilvēki, kas ir no vidus Eiropas un no, kur ir spālvainā. Serbi ne visai. Jā, jā, tie ne visai, ķipa. Viņi vairāk uz Skandināviem, tā, ķipa. Un vēl cita 8% uzskata, ka viņi varētu pieveikt lauvu cīņā arī. Arī, domāju, tā pati metoda apgāzes muguras un pakutināt. Ko tā paglaut, pakas aiz augstu skaķiem patīk tās vietas. Kā dziesmu no Lion King uzdzīt. Nās, tas ir tas brīdis, kad tu jaunā gadā, ko tev zviņas iedevi izņem no makārā. Viss paliek reliģiozi, bļeķi. Un tad, jā, pēdējie bija tie 6%, kur uzskatīja, ka viņi var pieveikt grizlī lāci. Bez ieročiem, bez nekā plikām rokām pieveikt grizlī lāci. Tādi cilvēki ir mūsu vidū. Tālāk es ceru, ka šis bija informatīvi jums, dārgie klausītāji. Turpmākais epizodēs arī varētu veikt kaut kādu šādu pētniecību, būtu interesanti. Jā, kaut kas, mēs varētu statistikas kaut kādu apskatīt, kaut kādu, tas varētu būt. Jā, nedēļu statistiku varētu pameklēt īstenībā, tas būtu labs prikals. Būtu inčīgi. Un pēc tam vēl ir tā statistika ir kaut kā saistīta tā kā ar kaut kādiem pēdējā laika notikumiem. Tas būtu interesanti. Jāmeklē, ko britu pētnieki ir izpētījuši, jāskatās. Jā, infografikas.com. Tālāk, nu okay, nu jums, dārgie kolēģi, nav ko pievienot, tad mēs varētu slēgt šo epizodi. Man liekas, ka nē, ka es esmu pa savu pateicis. Svalt, bet gribu nošaut. Tev būs jākūs noplagojums, kaut kas izstāstams, kur tā koncerts varbūt tu gribi izstāstīt vai kur. Principā visi studenti, kas ir, var nākt 22. aprīlī uz RSU, kas tā ir, atkušņa bāli. Ok, skaidrs. Visi, mums ar citi ir studenti klausītāji tālāk. Droši dodieties uz bāli, kliedziet Valt, kad jūs viņu, es nezinu, jūs viņu atpazīsiet, jo viņu nevar redzēt tagad. Bet jā, stājieties rindām. Vai tās sievietes, kas met biksītes uz skatūs, viņas paņem no mājām liekas vai viņas novalk tualetēs un tad met? Zāk, ka novalk tur pat zālē, ne? Tad pretīgi ir, jā. Ok, tas bija atbildēts jautājums. Varam beigt šodien eit nazīt. Nu kā pretīgi, tad tas jau tas pats labuma, viņš ķipa kaut kāda daļa no tās tur ir. Jā, tas ir nozīmīgāk. Nē, tie studenti lūdzu, tos mums nevajag. Lūdzu, nemetiet savu apakšos skatos. Ok, labi, liels paldies jums, kolēģi, liels paldies, Valti. Paldies, Valti, jā, ieradies. Jā, cerams, ka tev bija interesanti piedalīties un cerēsim, ka tu nākošais arī piedalīsies. Varbūt atradīsi brīvu brīdi starp grupijām un draugs vaiksnes dzīvi. Jā. Tā, lūk, ok, dārgie klasītāji, tiksimies nākošreiz un būs Patreons un būs vispārējais un atpisās. Priecīgi. Davai. Priecīgs lieldienas, šūpojieties augstu, bet ne tik augstu, kā es biju Stankevičs. Čau! Čau. Tā.